spēle salīdzinot ar Čehiju. Var salīdzināt, kā tu jūties? Nodzināja man trākāk šeit. Trākāk? Pats redzēju. Tur jau nav ko brīnīties. Viņi ātrāki, tehniskāki. Viss super zvaigznes, kas viņiem ir. Un bija ļoti ātrs hokejs. Esmu ļoti priecīgs un lepnis par savu komandu, kā mēs nospēlējām. Čaļu, Mauči, boķēja metienas, kur varēja. Un arī izglāba mani. Tur bija momenti, kur es neredzēju, un Mauči nobuķēja. Vēl spaldies viņam par to.